Skan urvji rība āmuri, tiek špaktelēts reģips un ieklāta vate. Šobrīd notiek pēdējie sagatavošanās darbi, lai nedēļas nogalē apmeklētājiem duris vērtu Rīgas Tehniskās universitātes zinātkāres centrs Futurimo Rīga. Mums šeit būs interaktīvas ekspozīcijas, dažādi tipi eksponāti, liela daļa no viņiem ir tieši par un ap nākotnes pilsētu, nākotnes pilsētas tehnoloģijām, par ūdeni, par atjaunojumiem resursiem, nākotnes materiāliem, trokšņa gaismas piesārņojumu, koku un tā tālāk. Centra apmeklētāji bērni un jaunieši varēs gan izplānot braucienu ar elektroauto, gan pamēģināt lidot ar dronu, gan vadīt transportlīdzekli stāvot uz balansa dēļa, gan saprast, kā no vēja tiek ražot elektrību un daudzas citas lietas. Daļa no ekspozīcijas, kurā ik viens var līdzdarboties, veidojuši augstskolas studenti. Šis eksponāts stāstīs par trokšņu ietekmi, kas ir sasaistīts ar ekspozīcijas tēmu nākotnes pilsēta. Šeit viss uzsvars likts uz apmeklētāju. Tā būs interaktīva pieredze, kurā varēs redzēt trokšņu un gaismas mijiedarbību. Ieejot iekšā, šeit būs gaismas kasta decibelu mērītājs un gaismekļi, kas tātad reaģēs uz šo radīto skaņu un mainīs gaismu telpā. Apmeklētāji ienākot šajā kabīnē varēs kliegt, dziedāt, čukstēt, lai redzētu šo gaismas diapazonu. Savukārt students Reinholds Švarts ir izveidojis eksponātu, kas stāsta par fiziskās un digitālās pasaules mijiedarbību. Daudzi pat nav aizdomājušies, kā veidojas attēls ekrānā, un kad īstenībā apakšā arī ir tikai skaitļi un matemātika. Un tad kā pamatu to interakcijas paņēmis palielinātu pikseli, kur bērns var veidot savu krāsu, un tad respektīvi mainot sarkanā, zaļā un zilā vērtības, var šeit, kad pagaidām nestrādā, bet lielajā pikselī varēs iegūt sevis uzjaukto krāsu, nomainot tikai šo trīs krāsu vērtības, un arī kaut vai uzzināt faktu, ka tas krāsu diapazons, ko var iegūt digitālos ekrānos tikai no šīm trīs krāsām dažādās intensitātēs, ir 16,7 miljonu krāsas. Viena no centra telpām būs atvēlēta mainīga ekspozīcija, kura tiks atjaunota ik pēc vairākiem mēnešiem. Centra izveides autors stāsta, kāda bērni viņuprāt pēc ekspozīcijas aplūkošanas dosies mājās. Viņš gribēs izzināt vairāk, skatīsies YouTube eksperimentus, skolā vairāk pievērsīs uzmanību fizikai, ķīmijai. Nu, principā mēs veicinām to zinātkāri un rādam, ka šie te inženieri zinātņu tematika ir interesanti un aizraujoši un izzinoši. Un bērniem jau patīk spēlēties un eksperimentēt, un mēs attiecīgi veicināsim viņos to zinātkārto darīt vēl un atkārtot, un nākotnē varbūt kļūt par inženieri. Paralēli interaktīvajiem eksponātiem centrā tiks piedāvāts arī zinātnes nodarbības un šovi, kuros ar dažādu eksperimentu palīdzību varēs iepazīt aizraujošo ķīmijas un fizikas pasauli. Ulds Birziņš, Andris Priedīts, Latvijas televīzija.